Un šobrīd vārds veterinārijas doktoram Dagnim Dubrovskim par tematu Eiropas zaļā kursa izaicinājumi un ietekme uz Latvijas meža nozares attīstību. Lūdzu. Labdien, dāmas un kungi! Protams, ir zināms izaicinājums, jo visi gribam droši vien pusdienās un sākt tad, kad ir oficiāli pusdienu laiks, ir grūti, tāpēc es centīšos būt pēc iespējas īs savā uzstāšanās reizē, jo daudz, ko es biju ieplānojis teikt, ir ietverts bijis arī citu iepriekšējo ziņotāju prezentācijās, tāpēc es centīšos pievērst uzmanību tām galvenajām tēzēm vairāk. Un proti, mēs šodien visu rītu klausījāmies par zaļo kursu, par šiem izaicinājumiem, un arī kolēģi jau iepriekš runāja par to, kā tas ietekmēs meža nozares attīstību. Tas, ko es savā uzstāšanās reizē varbūt gribētu sīkāk izskaidrot, ko tad tas zaļais kurs nozīmē mums, jo mēs dzirdējām, ka tas ietekmēs mūs visus, bet tieši kādā veidā, kāda ir tā filozofija, tad varbūt tas man palīdzēs arī izskaidrot tos mūsu aprēķinātos rezultātus pēc tam, lai mēs vieglāk varētu arī tos kopā saprast. Proti, ja runājam par šo Eiropas zaļo kursu, to filozofiju un izaicinājumu, tad tā filozofija ir tā, ka mēs katrs, jebkur mūsu uzņēmējdarbība, jebkurš mūsu paradums, atstāja ietekmi uz vidi, tāpēc, ka mēs izmantojam šos ekosistēmu pakalpojumus, dabas resursus, mēs ne tikai ietekmējam, paņemam šos resursus, bet esam arī no tiem atkarīgi. Un visas šīs te filozofijas pamata ideja ir tāda, ka visa mūsu darbība, ko mēs daram, atstāja zināmu ietekmi uz vidi, gan uzņēmumam, organizācijai, gan tam saražotajam produktam, kas tiek tātad kā prece nodots un patērēts. Un līdz ar to tātad tas, kas ir, ko ir nepieciešams darīt, ir jānovērtē, kāda ir šī radītā ietekme uz vidi visā ražošanas procesā. Un šī sistēma, kas tiek veidota Eiropā oficiālu normatīvo aktu veidolā, gan caur stratēģijām, gan caur direktīvām un regulām, nozīmē to, ka tātad viss ražošanas process tiek pakļauts šādai vērtēšanai, un šeit jūs redzat attēlā, un kas arī šis attēls pārklājās ar to, ko iepriekšējais runātājs teica, runāja, un par to, ka mums ir izejmateriālu ieguve, ir ražošanas process, transportēšana, ir preces lietošana un visbeidzot tas, kas notiek ar produktu šīs dzīves cikla beigās. Tātad viss tas rada ietekmi uz atmosfēru, kā radot izmešus, bet šeit mēs principā runājam plašāk ne tikai par klimata ietekmi, bet mēs runājam arī par bioloģiskās daudzveidības ietekmi, ietekmi uz ūdens resursiem, to kvalitāti, uz piesārņojumu, tā ka faktiski tas ir tāds ļoti plašs komplekss. Tāpēc tas, kāda šī sistēma tiek veidota pēc principa, ka mums savu paradumi ir jāvada, tātad jānovērtē gan kopējā paredzamā ietekme mūsu darbībām, jāparedz iespēja mazināt šo ietekmi caur izvairīšanos, caur ietekmes samazināšanu. Daļa no šīs ietekmes ir tāda, kur pēc tam tātad šī ekosistēma atkārtojās un atjaunojās un atkārto savu sasniedz iepriekšējo stāvokli, bet ir lūk šis te piektais sektors, kas ir tātad šie te tīrie izmeši. Ja runājam par klimata pārmaiņu, tātad, kas netiek novērsti, netiek vadīti, vai tā ir šī ietekme uz bioloģisko daudzveidību, kuras tātad šīs ietekmes novērtēšanai
gan novērtēšanai, gan novēršanai ir jāizveido kompensācijas. Un šie kompensācija tirgi tieši šobrīd tieši tiek arī Eiropā un pasaulē veidoti. Tam tika veltīts arī šis te klimata samits zināmā mērā, jo tur ļoti daudz runāja par šiem oglekļa kredīta tirgiem. Bet, ja skatāmies uz Eiropas karti, un jūs jau iepriekš dzirdējāt šo mērķi, 30% no sauszemes teritorijas veidot kā aizsargājumās dabas teritorijas, un tas pats arī attiecās uz ūdens jūras teritorijām, tad faktiski šīs teritorijas, to nozīme tiek iezīmēta kā šie cilvēka radītās ietekmes uz vidi kompensācijas aktīvi. Un, ja mēs skatāmies, kādi tad ir šie te kompensācija aktīvi un kādi ir attiecīgie kompensācija veidi un maksājumi, tad mēs redzam, ka attīstās oglekļa piesaistes kredītu tirgus, kur tiek veidots maksājumi par zemes oglekļa piesaisti. Tas pats ir sakāms par tīru ūdens resursu saglabāšanu, tas ir ūdens kvalitātes un barības vielu tirdzniecība, slāpekļa emisija, kompensācija programmas un daudzas citas. Ja runājam par bioloģisko daudzveidību, tad tā ir bioloģiskās daudzveidības saglabāšanās, atjaunošanās un aizsardzības maksājumi, mitrāju aizsardzība, atjaunošana, saglabāšana un daudz, kas iespējams vēl papildus. Es te tādas galvenos uzskaitīju. Ja mēs skatāmies, kā tas viss kopumā attīstās, tad mēs redzam ļoti daudz dažādus dokumentus, kurus arī iepriekš kolēģi jau uzsvēra un par tiem stāstīja. Tad tikai tie galvenie uzsveri, ka Eiropas Savienības bioloģiskās daudzveidības stratēģija pēc būtības paredzējis jaunas saimnieciskās darbības ierobežojumus un stingrākas prasības saimniekošanā. Eiropas Savienības klimata likums un zizma regulējums, tātad tas ir zemes izmantošanas maiņas un meža saimniecības regulējums, nozīmē pēc būtības seg izmeša kompensēšana ar meža radīto seg piesaisti. Eiropas Savienības meža stratēģija kopumā vispār pārskata mūsu līdzinējo izpratni un pieeju meža saimniecībai, savukārt atjaunojamo energoresursu direktīvu, kas arī iepriekš jau tika piesaukta, pieminēta, nozīmē to, ka zināmā mērā koksnes biomasa tiek izņemta no atjaunojamo biomasas enerģijas resursu saraksta vismaz tajā daļā, cik tas attiecās uz to daļu, kas ir izmantojama citu koksnes produktu radīšanai. Precīzāk runājot, mēs runājam par apaļkoku izmantošanu enerģētikā. Un savukārt Eiropas Savienības zaļā taksonomija, tas ir tātad ilgspējīgas darbības klasifikācijas sistēma, kurai šobrīd vairāk ir saistīta šajā pirmajā brīdī sākotnējā stadijā ar ilgspējīgu finansējuma nodrošināšanu, tātad ar aizņēmumiem, investoriem zināt, cik investīcijas ir, kā saka, ilgspējīgas vai nav, bet nākotnē tātad tā doma ir šo taksonomijas tvērumu ievērojumu paplašināt. Ja mēs skatāmies, kas notiek ar mūsu meža saimniecību, tad analizējot jau no 1990. Gada šīs izmaiņas, mēs redzam, ka, ja mēs, teiksim, novalkam tādu trīsstūri, kur katrā trīsstūra stūrī ir kāds viens maksimizētais faktors, kā ekonomiskā rentabilitāte, koksnes ražošana vai bioloģiskā daudzveidība un klimata neutralitāte, tad tas, ko mēs redzam šobrīd, ka, teiksim, samazinās ekonomiskās rentabilitātes un koksnes ražošanas nozīme, bet tieši lielāka uzmanība politikā tiek pievērsta bioloģiskajai daudzveidībai un klimata neutralitātei. Par šo notiek ļoti plašas asas diskusijas, un ja mēs skatāmies vēl kādu gadu, divus atpakaļ par šīm te zaļajām lietām un kopējo noskaņojumu, tad tas bija neitrāls
piesardzīgi optimistisks un optimistisks, un to mēs novērojam arī mūsu valdībā par šī Eiropas zaļā kursa attīstību ietekmi. Tad, kā mēs labi zinām, viss vēlns slēpjās detaļās, un šobrīd parādās daudz publikācijas, un arī tie ļaudis, kas strādā šajās darba grupās, konstatē, ka tas šī te lielie mērķi gluži neatbilst nu, teiksim, reālās tautsaimniecības attīstības mērķiem. Un tāpēc šeit jūs redzat, ka daudz Eiropas dalību valsts, pat ministru līmenī, ir izteikušas lielu kritiku, un jāsaka, ka arī Latvijas pozīcija arī ir bijusi tāda, ka jūs jau Eglīta kunga arī šodien ziņojumā dzirdējāt, ka arī tiek uzdoti daudz jautājumi. Nu, ko tad tas nozīmē? Es varbūt neatkārtošos, par cik jātaupa mums laiks, tad mums ir lieli izaicinājumi nodrošināt šos 10 un 30% aizsargājamo teritoriju. Vēl nav īsti skaidrs, kur tiks stādīti šie 3 miljārdi papildus koki, kurās vietās, kur iepriekš šie koki nav auguši. Ja runājam par meža stratēģiju, tad tur arī ir tiek norādīts uz šobrīd slikto stāvokli. Runājot par meža kvalitāti, tiek norādīts, ka vairāk meža ir jādabisko, tai pašā laikā vēl izstrādātu līdz šim nu, definīciju un šī īsti izpratnes kopējās par to, par ko tiek runāts, nav. Tāpēc, teiksim, šeit ir ļoti daudz definīciju, par kurām notiek strīdi. Īsti nevar saprast, kādi būs tas regulējums, jo viss tas mežsaimniecības regulējums, tās tendences visaptveroši ir parādītas šajā te attēlā, kur tātad tas uzstādījums ir, ka mums ir jānosaka tie meži, kas ir primārie un vecie meži, kuros saimnieciskā darbība tiks apstādināta. Tas nozīmē, ka 10% no Eiropas sauszemes teritorijas faktiski viņi tiks noteikts kā rezervāta statusam. Un tad runājot par dabai tuvu vai dabai tuvāku mežsaimniecību, tad šobrīd tiek apspriests, tad kādas ir tās metodes, par kurām tad mēs varam teikt, ka tās ir dabai tuvas mežsaimniecības metodes. Un šeit jūs redzat to sarkano novilkto līniju. Tātad šobrīd ir tas jautājums, kurā vai tā līnija būs vairāk pa kreisi, vai tā līnija būs vairāk pa labi visā šajā struktūrā. Tātad, un tas pamat postulāts ir tāds, ka mēs no segregētās pieejas ejam vairāk kopumā mežsaimniecībā uz lielāku integrāciju, uz šo te integrēto pieeju. Nu, ja mēs skatāmies par to, kas mums ir tas lielais izaicinājums šobrīd, tad tā ir mūsu arī valdības apņemšanās sekot Fit for 55 mērķiem, jeb piesaistīt ātrāk, straujāk, tātad vairāk skābekli, tātad es atvienojos tātad oglekli CO2 un ātrāk sasniegt šos klimata mērķus, kas nozīmē, nu, teiksim, tā jaunas saistības uz šo te piesaisti. Un atkal, ja analizējam šos dokumentus kopumā, ko mēs tur redzam, ka šos mērķus var izpildīt tādos trīs veidos. Tad tas nozīmē, ka vai nu mēs palielinām meža tīro pieaugumu par aptuveni 15% vienlaikus saglabājot to pašu kokmateriālu iegūstu līmeni, kas šajos te īsajos termiņos, kas ir 2030. un 50. gads, vienkārši fiziski nav iespējams. Otrais ir atteikties no meža strādes kādā meža platības daļā, un trešais ir palielināt meža platību. Un eksperti jau par Eiropu runājot ir izteikuši par trešo lielu skepticismu, tāpēc, ka, ja mēs runājam par to, kur to meža platību var palielināt, tad tas ir tikai uz mazproduktīvām zemēm, kur tāpat šis te pieaugums, krājas pieaugums un CO2 piesaiste varētu būt zema. Tāpēc šobrīd visur
visvairāk tiek runāts par to, ka kāda daļa no kopējās ražošanas platībām, kas ir tātad ar kurām ir saistīta mežstrādes apjomi, ir faktiski jāizņem no koku ciršanas, jāsamazina koku ciršana, jo šie jaunie noteikumi nosaka, vai tie principi piedāvājumi to, ka tātad mums ar meža piesaisti ir jākompensē tās tie izmeši, kas tiek radīti citos sektoros, nu, pirmkārt jau lauksaimniecībā. Nu, tad, ko tas kopumā nozīmē? Visa šī transformācija nozīmē diezgan būtisku pārmaiņu līdzinējās meža apsaimniekošanas plānošanas sistēmās. Tas nozīmē to, ka meža ekonomiskās funkcijas vairs nav primārās un meža īpašniekiem vairs peļņa faktiski nav iespējams maksimizēt, tāpēc, ka šī integrālā pieeja nozīmē sabalansētību starp sociālo ietekmi, vidas ietekmi un ekonomiku ar tādu domu, ka nākotnē tātad šai sociālajām un vidas funkcijām jādominē par ekonomiku, par peļņas maksimizēšanu. Nu, šeit ir ļoti daudz tādu pretrunu, varbūt kā taupot laiku, es šo te visu neatkārtošos, es šīs pretrunas jau esmu iepriekš arī tā ilustrējis, bet tātad Eiropas komisijā ir veikta arī ietekmes vērtējums šai politikai, kas ir jādara ZIZM sektorā, tātad nosakot papildus šīs te emisiju piesaistes, atbilstoši šiem mērķiem 50% vai 55%. Nu, šobrīd tātad tas pieņemtais līmenis ir mīnus 310 miljonu tonu gadā šai ekvivalenta tātad šīm piesaistēm. Un ko tas nozīmē mežsaimniecībai Latvijā? Tātad tas, ko mēs darījām, mēs skatījāmies uz šo ietekmi, kā varētu ietekmēt aizsargājamo dabas teritoriju palielināšanās un šīs papildus CO2 piesaistes saistības, un veicām dažādas alternatīvas modeļus. Modelējām, izmantojot Valsts meža reģistra datubāzi, tātad par visiem īpašumiem un to attiecīgajiem apsaimniekošanas ierobežojumiem un režīmiem. Un tas, pie kā mēs nonācām, ka šī jaunā politika, kas ir atbilst šim Fit for 55 mērķiem, nozīmē to, ka šīs teritorijas, kas tiek noteiktas kā aizsargājumās dabas teritorijas, faktiski tiek veidotas kā oglekļa krātuves un arī bioloģiskā daudzveidība nodrošinātāja teritorijas, kas līdz ar to samazina mežsaimniecības pieejamos resursus, bet bez tā vēl tātad tikai ar bioloģiskās daudzveidības šiem ierobežojumiem vien nepietiek, vēl iznāk, ka meža īpašniekiem būs jāizpilda, pēc būtības ir jāizpilda vairāk saistību, kas igadējo koku ciršanas apjoma ziņā nozīmē par 3 līdz 4 miljonu kubikmetru koksnes ieguves gadā mazāk, kā tas ir šobrīd. Ja mēs skatāmies uz to, ko tas nozīmē meža kapitāla vērtības izteiksmē, ja meža īpašuma vērtības izteiksmē, ja mēs šo vērtību nosakām pēc koksnes ražošanas iespējamības un vērtības, tad tas kritums tātad ir par vienu trešdaļu, un arī peļņas rādītāji, arī kopējie ieņēmumi meža īpašniekiem ar kaut kur ir par zemāki par kādiem 40% pret 30-40% pret līdzinējiem. Ja mēs skatāmies no tā viedokļa, vai šī izvēlētā taktika samazināt koku ciršanu, tātad nodrošinot šo te klimata mērķu sasniegšanu un neitralitāti uz 50. Gadu, tātad attaisnosies, tad mūsu modeļi parāda to, tātad vertikāla zila līnija, ka
līdz tam 50. Gadam tā tur būtu zināms efekts, ja šodien mēs pārtraucam koku vai samazinām koku ciršanas apjoms, bet pēc tam, pēc 50. Gada mēs redzam tādu ļoti negatīvu dinamiku, ka šāda stratēģija nenodrošina klimata neutralitāti vai šo mērķu turpināt īstenošanu pēc 2050. Gada. Līdz ar to šeit ir nu, ļoti daudz tādu svarīgu jautājumu, uz ko būtu jāatbild. Tātad pirmkārt, šī jaunā pieeja varētu samazināt Latvijas koksnes eksporta apjomu par kādiem 800 miljoniem eiro gadā. Tas ietekmētu 14 tūkstošu darba vietu meža nozarē kopumā. Faktiski tas nozīmē, ka būtu jāpārprofilējās. Kāda būtu sociāla-ekonomiskā situācija reģionos, kā tā mainītos ar šobrīd nav skaidrības, un kas notiktu ar valsts nodokļu ieņēmumiem. Tātad kopumā ņemot nu, šāda sociāla-ekonomiska analīze, padziļināta analīze šobrīd ir vitāli nepieciešama, un tā ir nepieciešama steidzīgi, jo nu, lēmumi par turpmāko ir jāpieņem jau šodien. Un te es gribētu teikt, ka ne tikai tas ir mans vērtējums, bet arī nu, ne tikai Latvijā, bet arī starptautiski akadēmiskajās aprindās par šiem jautājumiem tiek runāts, nu, kas tad ir, nu, kādas ir problēmas. Ja mēs skatāmies, kā teiksim, mežinieki, mēs daudz lietas nesaprotam. Bet ja mēs apskatāmies no, piemēram, finansistu puses, mēs daudzas lietas saprotam. Tātad, ja mēs apskatāmies uz notiekošo no dažādiem rakursiem, mēs redzam, ka tur ir izteikta tāda vienvirziena šauru interešu lobēšana Eiropas kopējā politikā, un tā, manuprāt, ir ļoti nu, šaurs skatījums, jo, ja mēs gribam šos klimata un vidas mērķus sasniegt, tad šai Eiropas politikai būtu jābūt tādai, kas rada plašu sociālo vienprātību un nedrīkst dominēt īpašas intereses, kā tas ir šobrīd. Paldies par uzmanību!